Labdien! Es esmu Raimonds Rudzāts, nodibinājuma RR fonds valdes priekšsēdētājs un viens no dibinātājiem, un šodien parunāsim par sportu kā risinājumu, primāri sadzīviskām problēmām, bet ne tikai. Tātad sāksim ar devīzi, kas ir tāda laba antidevīze manā skatījumā, latviešu mīļais teiciens, katrs pats sev laimes kalējs. Manuprāt, tāds diezgan stulbs teiciens, kas sēj cilvēkos vienaldzību, jo mums jāsaprot dažas lietas, un tas ir ne tikai sportā, bet dzīvē kopumā. Bērns pats sev nevar radīt iespējas, tās, zināmu, pirmo viņa dzīves laika nogriezni, rada viņa vietā citi cilvēki. Un ja šīs iespējas nevar nodrošināt ģimene dažādu iemeslu dēļ, tad tās ir jārada apkārtējiem, un tas ir arī bijis vadmotīvs un ir vadmotīvs mūsu fonda darbībai, un tam būtu jābūt vadmotīvam arī iesaistot jauniešu sportā. Kā jau Dāvids minēja, Latvijā nav neviena valstiska atbalsta mehānisma bērnu mērķtiecīgai ievirzīšanai sportā. Tās ir privātas iniciatīvas, kuras var tikt īstenotas ar vairāku iesaistīto pušu kopīgu darbu, par to parunāsim vēlāk, un tā aizberga neredzamā daļa tieši tā ir izdevumi par inventāru, sacensībām, nometnēm, jo ja mēs redzam to formālo pusi, kas ir vecāku līdzmaksājumi sporta skolās, tad gandrīz visās pašvaldības sporta skolās tie ir salīdzinoši nelieli, šur tur tie ir 6 eiro pēc mūsu pieredzes, šur tur 20, pa 30 es vairāk patiesībā neesmu dzirdējis, tādos pieejamākajos, populārākajos sporta veidos es nerunāju par elitārajiem, bet tas, kas, un turklāt jauniešiem, kam ir sociālā riska faktori, kam ir vai masturīgo status ģimenē vai trūcīgo ģimeņu status, bieži vien vispār dalības sporta skolās ir bez maksas, bet inventārs, līdzmaksājumi par sacensībām, sevišķi sacensībām ārpus Latvijas robežām un par nometnēm, tās summas sastāda vairākus 100 eiro sezonā, un tur ar atbalsta mehānismiem, principā nekas atrisināts Latvijā nav. Kas ir RR fonds? Tātad dibinājāmies 2020. gada jūnijā. Mērķis bija nodrošināt bezmaksas ārpus skolas aktivitātes, galvenokārt sportā, tātad radīt pieejamu sportu un vispār ārpus skolas aktivitātes tiem jauniešiem no tām ģimenēm, kas to vienkārši nevar atļauties. Tātad mērķis bija radīt jaunus sportistus, palīdzēt tiem, kas sportā nemaz citādi nenonākt. Šobrīd esam izauguši pa nepilniem 4 gadiem jau līdz 5 vietām Latvijā. Vairāk nekā 30 bērnu un jaunieši, kā es saku, pie mums štatā, jo saņem katru mēnesi atbalstu. Katru mēnešu atbalsts izpaužās ar to, ka mēs katru mēnesi samaksājam viņu vietā rēķinus par dalību sporta skolās vai sporta klubos, vai arī esam vienojušies, ka šie jauniešiem rēķini vienkārši netiek piestādīti, ka ir bez maksas. Un attiecīgi arī maksājam par sacensību izdevumiem, apmaksājam nometņu rēķinus un iegādājamies inventāru. Te var redzēt mūsu sporta veidu loku, kurā mums ir vairāk vai mazāk, bet vismaz pa kādam sportistam šajās minētajās vietās Latvijā nodarbojās. Dārgākais mums ir hokejs. Tur mums ir viens jaunietis Liepājā, par to es arī vēlāk mazliet pieskaršos, kā to mums izdevās risināt dārgajā elitārajā sporta veidā. Tie esam mēs, dibinātāji, attēls no mūsu dibināšanas sapulces 20. gada 19. jūnijas. Tas bija mani skolas biedri, bērnības draugi, joprojām draugi. Visi esam Siguldas valsts ģimnāzijas absolventi, un, kā redzēsim nākamajā slaidā, tam ir liela nozīme arī mūsu tādā izaugsmē, jo runāsim par komunas spēku. Un tas, kā mēs sākām RR fondu un kā mēs pirmos pasākums veidojām, mēs viņus bāzējām Siguldā, Raņparkā. Te ir attēls no mūsu paša pirmā pasākuma. Ciemos bija Mārtiņš Gulbs, basketbola treneris, un mēs rīkojām atvērto treniņu bez maksas visiem interesantiem parkā, brīvi pieejam, un kas gribēja, tie varēja atstāt ziedojumus. Tā mēs sākām to savu ceļu. Šādi pasākumi mums ir bijuši par šiem gadiem vairāk kā 40 un bijis ļoti plašs prominentu viesu loks, tā skaitā Raimonds Elbakens, kurš šodien runāja pirms manis. Un starta kapitāla fondam mēs no dibināšanas brīža iekrājām principā ar šiem komunas lojālajiem cilvēkiem. Viens atzars bija pastāvīgie šā laukuma Raņparka iemītnieki, kas pa vakariem kopā ar mani nāk spēlēt.
Tad, kad atvērām ziedojumu kontu un es redzēju, kas ir tie cilvēki, kas ziedo, tad liela daļa tātad šī starta kapitāla veidotāji bija šie cilvēki, kas vakaros nāk spēlēt, kam ir tuva tā pati ideja, kas ir tuva man. Un otrs, mūsu bijušo skolas biedru ziedojumu arī sākumā veidoja ārkārtīgi lielu masu, lai fonds varētu veiksmīgi sākt darboties un lai iet uz priekšu, jo, ja mums mērķis pirmajam darbības gadam bija ļoti pieticīgs, ka mēs gribam 3 puikām Siguldas sporta skolā apmaksāt treniņus, visus izdevumus basketbolā, tad šo mērķi mēs bijām izpildījuši jau nedēļas laikā, kopš dibināšanas, un tad mums bija jāsāk stādīt jauni mērķi. Bet komūna, savi cilvēki ir tie, kas var iedot starta kapitālu šādām iniciatīvām, un tad jau tas veido publicitāti, jauns apvāršņus, un pievienojas arī cilvēki, kurus mēs nepazīstam ziedotāju lokā. Tipiskā ziedotāja profils pa šiem nepilniem 4 gadiem man ir iezīmējies pietiekami skaidrs. Uzņēmumi, kur paši nāk ar iniciatīvu ziedot jauniešu sportam, tagad tādi ir pietiekami daudzi. Un jāatzīst, ka mēs neesam paši nevienu uzņēmumu atraduši, kas būtu gatavi atbalstīt RR fondu. Uzņēmēji ir atraduši mūs, paši zvanījuši un teikuši, ka mēs jums ziedosim tādu un tādu naudas summu, jo mēs pie jums uzzinājām, mums patīk tas, ko jūs darat. Es kā pietiekami lepns cilvēks arī nebiju ilgu laiku ne pie viena gājis, bet tagad tā kā panākumu mazliet pārnots, es izmēģināju laimi pie 3 tādiem lielajiem Latvijas reklāmdevējiem, kas atbalsta sportu, un pilnīgi neviens pat neatsaucās atbildēt, jā, nē, nulle komunikācijas. Tā kā skaidrs ar uzņēmējiem, lai viņi nāk pie mums, jo, ja mēs, tad nesanāk. Un privātpersonas, kur paši ir sporta entuziasti, kur bērni piedalījušies mūsu pasākumos, arī ļoti tipisks ziedotāju profils. Tas neizslēdz to, ko iepriekšējā slaidā es runāju par mūsu skolas biedriem, draugiem vai par cilvēkiem, ar ko mēs kopā paši esam sportojuši. Principiāli RR fondam nav finansējuma no valsts un nav no pašvaldības. Neesam pretendējuši uz nevienu no programmām un arī nevēlamies to darīt, jo pārdale nav mūsu misija ir piesaistīt papildus. Ja? Priekš pārdales, priekš jau esošo valsts funkciju un valsts finansējumu pārdales, tur ir pietiekami daudz organizācijas, kam varbūt neiet tik gludi kā mums, un nav šaubu, ka tās iniciatīvas arī ir vērtīgas, bet mēs uz tām nepretendēsim. Sociālā riska grupas bērnu iesaistīšana sportā, un te es tādu nelielu rāmīti uzliku, kā tas notiek praksē, kā mēs tos jauniešus atrodam un kā mēs nodrošinam atbalstu. Tātad viss sākās no laba pašvaldības sociālā darbinieka, no labas sadarbības ar sociālo dienestu. Tā, kad sākām RR fondu, pats sākums man bija aiziet ciemos pie mana laba komandas biedra un drauga dzīves biedrs, kura strādāja Siguldas sociālajā dienestā, strādā joprojām. Un es vienkārši izstāstu ideju no savas puses un lūdzu viņai, vai viņa redz, ka tas var strādāt. Tā bija Monta Bērze. Vai tas var strādāt, vai viņa no savas puses varēs atrast jauniešus, kuri viņas prāt varētu gribēt spēlēt basketbolu. Viņi šos jauniešus ļoti veiksmīgi identificēja, un pēc tam Siguldas sociālais dienests, kā mūsu liels sadarbības partners, ir mums piegādājis nākamos sportistus. Bet tas, kas ir svarīgi, kas sociālajam dienestam ir jāspēj izdarīt, viņiem ir jāspēj identificēt pirmkārt jauniešu interesi, individuālās pārunās, ģimenes apsakošanās. Un ir jānovērtē arī vecāku varēšanu izpildīt pamatfunkcijas tajā, lai bērns varētu iekļauties sporta nodarbībās, lai viņš varētu veiksmīgi arī kaut vai izsakot vecāku WhatsApp čatam līdzi, lai zinātu, ka braucot sacensībām tas ir jāpaņem līdzi, ka ID kartei nav beidzies derīguma termiņš. Tie visi ir reāli piemēri, kur dēļ vecākiem neizsakojot kaut kādām lietām līdzi bērni nav aizbraukuši uz sacensībām. Trenerim svarīgi ir prast integrēt šādus jauniešus ar sadzīviskiem izaicinājumiem savā treniņu grupā, jo elementārs piemērs vecāku čatā ierakstot, piemēram, ziņu, ka gribam braukt tur, sametam naudiņu, tur 50–70 eiro no cilvēka, iesim visu uz kino, paņemiet līdz katrs 15 eiro. 95% varbūt treniņu grupas tā nav problēma, bet ir jāpatur prātā, ka ir kāds jaunietis šajā gadījumā tavā treniņu grupā, kuram tās ir neērtības un principā neatrisināmas lietas. Tāpēc trenerim savā komunikācijā ir jāspēj domāt mazliet līdzi tam, ko viņš saka, tas, ko viņš dara un kā viņš organizē savu procesu. Piemērs iz dzīves mums bija, kad treneris mūsu
atbalstītam jaunietim treniņā saka, un, ja tev mājās gribās paņemt rokās planšeti, tad tā vietā uztais 20 presītes, uz ko jaunietis atbild, es nezinu, kas ir planšeti. Ja? Nu, tāpēc trenerim arī ir jādomā mazliet citā līmenī. Sporta skola vai sporta kluba vadība, jānodrošina iekļaujoša vide, arī jādomā par procesu organizēšanu tā, lai šie izdevumi kaut kādi ārpus kārtas neparādās no zila gaisa. Ja viņi parādās, tad mums kā fondam ir svarīgi saņemt rēķinu. Mēs nevaram ar skaidru naudu operēt. Un tur tad sporta klubu vadībai vai sporta skolas vadībai ir jāizdomā, kā to visu izdarīt formāli atbilstoši. Un tas, ko mēs esam jau arvien vairāk daram, piesaistam šīs atbalsta figūras, ja mentors, kam jāspēj pildīt, ir arī kaut kāda vecāka funkcija bērna sportošanas nodrošināšanai. Mums ir reāli piemēri, piemēram, futbolā, kur mēs piesaistījām mentori jaunam puisim, 7-gadniekam, lai viņš varētu uzsākt futbola nodarbības, jo vecākiem dažādu iemeslu dēļ tur ar atkarībām saistīt un tā tālāk. Tur tas īsti nesanāk, un tur nebija arī mentors, bija tas, kas veda ik pa laikam jaunieti uz treniņiem, un pirms treniņiem arī mācījās burtiņus, mācījās lasīt un sagatavoja principā jaunieti pirmajai klasei. Un ja mums nav šīs atbalsta figūras, tad vienkārši gadās, ka jaunietis īsti netiek līdz tai informācijai, kas ir vecāku čatā. Un te par sporta sniegtajiem risinājumiem, mēs par ļoti praktiskām lietām šodien runāsim. Iespēja vairākas reizes nedēļā tikt dušā. Ir mums jaunieši mūsu atbalstāmo lokā, kam mājās nav ūdenspadeve. Līdz ar to viena no motivācijām apmeklēt treniņus ir iespēja nomazgāties. Ēdināšanu pēc treniņiem mēs apmaksājam, piemēram, Jaunpilī 3 basketbola komandām launagu pēc treniņiem, un kā man no Jaunpils cilvēki ziņoja, dažs labs tāpēc ir atgriezies sportā. Mēs nodrošinam ēdināšanu pēc treniņiem arī galda tenisā, Liepājā, treneris Rasmus Freibergs pāris audzēkņiem ar garīgu invaliditāti. Tā kā, viņiem tā ir motivācija nākt trenēties, mums tas ir kā rīks, kā mēs varam šos cilvēkus integrēt un atbalstīt. Vismaz pāris stundas dienā vilkt mugurā līdzvērtīgu apģērbu mēs neņemam lietot, mēs pērkam jaunu inventāru un labu inventāru visiem mūsu jauniešiem. Un reizēm ir patīkami, ja arī redzot no malas, kad viņš ar, piemēram, basketbolā ar jaunāko Molten bumbu aiziet uz treniņu, pārējie nāk pie viņu un parādi, cik forši. Žēl, ka man tādas nav, vai kādas tev smukas botas, un tad vismaz uz tām 2 stundām vai pusotru stundu dienā viņš paslēpjās no saviem ikdienas sadzīviskiem izaicinājumiem, kaut tās drēbes, ar ko viņš ir atnācis varbūt uz treniņu, galīgi nevelk līdzi pārējās treniņu grupas dzīves līmenim. Bet vismaz tas ir kaut kāds sākums. Tas, ko mēs esam arī darījuši, mēs esam arī pirkuši priekš skolas un priekš ikdienas arī jakas, džinsus, džemperus, lai tie jaunieši arī var integrēties ne tikai treniņā, bet lai viņiem būtu normāls apģērbs arī ikdienā, bet to mēs esam darījuši tikai Siguldā un ar mentoru iesaist ne visiem jauniešiem, ko atbalstam. Priekšnoteikumi tādai sekmīgākai sabiedrības iesaistei sportā, tā ir brīvprātīgā darba veicināšana, jo mēs fondā neviens nesaņemam atalgojumu, arī visi mūsu brīvprātīgie mentori nekādā veidā nav tikuši atalgot. Tas ir sabiedrisks pienākums, lai tu iesaistītos kopīgi mērķa vārdā, un tas mums kā postpadomju sabiedrībai pietrūkst, ja, piemēram, Skandināvijā vai Rietumē Eiropā brīvprātīgā darba veicināšana ir daudz attīstītāka un ir ļoti daudz arī brīvprātīgā darba tieši jauniešu sportā, piemēram, Somijā vai Zviedrijā vai Dānijā, hokeja treneri. Ļoti daudz līdz 14 gadu vecumam ir šādi sabiedriskā kārtā treneri, un tad sāks nopietnāks darbs Latvijā. Mums tas viss pieklibo. Nodokļu politika šobrīd absolūti nav labvēlīga tam, lai privātie uzņēmēji nāktu iekšā un atbalstītu jauniešu sportu, bet par to būtu jādomā, jo šobrīd jo lielāka ir valsts loma sporta finansēšanā, jo tā tad ir daudz vairāk kaut kādu šķēršļu un ir daudz kas atkarīgs nevis no sabiedrības vēlmēm, bet no politiskajām simpātijām un vispār no politiskās konjunktūras. Un kā mēs redzam, svaigākos piemērus izglītības zinātnes ministrija pagaidām nespēja tikt galā ar elementāru sporta administrēšanu un elementāru federāciju iesūtīto datu pārbaudīšanu, tad mums ir jādara tā, lai tās funkcijas pēc iespējas vairāk nonāk pie uzņēmējiem, pie sabiedrības un nevis pie
ierēģiem. Un čempionu kultu noārdīšana, tas ir tas, ko es minēju, ja mēs ejam kā fonds tās 3 reizes, kad esam mēģinājuši iet pie lielajiem sporta reklāmdevējiem, un mēs nesaņemam pat nekādu atbildes reakciju, bet viņi atbalsta vairumu Latvijas tādu redzamāko sportistu, pat nesakojot līdzi, kurš tur olimpiskais čempions ir nesen tiesības nodzēris vai tādā garā. Tad tas ir stāsts par sabiedrību. Un jo sabiedrībā mums būs mazāk šis čempionu kults, jo vieglāk būs arī pēc tam sekmēt akcentu maiņu sporta atbalstīšanā tieši no uzņēmēju pozīcijām, un vieglāk mums būs integrēt jauniešus sportā un sasniegt tos mērķus, kurus mēs kā fonds cenšamies sasniegt. Un nobeigumā citāts, tas ir mans, ko es bieži saku, kad mums prasa, kādi ir RR fonda mērķi. Es saku, mēs būsim tik lieli, cik sabiedrība gribēs, jo tas ir arī tas veids, kā mēs šobrīd operējam. Mēs esam sasnieguši tās pilsētas un sniedzam atbalstu tiem sportistiem, tāpēc, ka tās minētās pilsētas, tur Liepāja, Valmiera, Jaunpils, Tukums, Siguldā mēs sākām kā siguldieši, paši mūs uzaicināja, paši nāca ar savu iniciatīvu, ka mums ir jaunieši, kam noderētu jūsu atbalsts, un attiecīgi mēs tad ejam līdz šai iniciatīvai. Tas pats attiecas uz ziedotājiem. Neejam mēs pie neviena tās 3 reizes, kad gājām, ir pārliecība vēlreiz, ka cilvēki paši atrod mūs, un tā mums izveidojas veiksmīga sadarbība, un tad ar tiem uzņēmējiem, kas mums ziedo gadu no gada, tad tiem gan mēs ik pa gadam atgādinam, vai tad jūs mums ziedosiet atkal, un neesam atteikumu saņēmuši, līdz ar to no viņa iniciatīvas jau tālāk mēs varam virzīties uz priekšu un visu laiku paplašināt savu darbību. Šis attēls ir no tāda forša volejbola turnīra, kas saucās KP Kauss, ko rīko mans ilgadējs draugs, komandas biedrs no pašas bērnības pirmās basketbola komandas, Kristiāns Purviņš, kur viņš vienkārši svin savu vārdienu, saicina draugus, un tā vietā, lai draugi viņam nes dāvanas, mēs noliekam ziedojumu kastu, un visi šie cilvēki, kas spēlē, resturēs, un visi mūsu fonda dibinātāji, vienkārši samet naudiņu. Mērķim, par ko mēs esam vienojušies, pagājušajā gadā tās bija nometnes, ka mēs apmaksājam jauniešiem tādas prestižākas un dārgākas. Šogad mums mērķis tāds pats, un datums mums šogad arī ir 13. jūlijas, kas pat sakrīt ar manu dzimšanas dienu. Tā kā stāsts ir par to, ka atkal par komūnu. Ja cilvēki paši nāk ar savu iniciatīvu un nolem, ka tā vietā, lai pirktu tortes, īrētu kaut ko prestižu, elitāru, var vienkārši atnākt forši pavadīt laiku, uzspēlēt volejbolu un samest ziedojumus vienai foršai iniciatīvai, kas ir bērnu nomets, tad tas arī notiek. Un tad šī sabiedrības grupa, kas ir redzama bildē, arī ir iesaistījusies kaut kāda procesa veicināšanā. Tas no manis viss. Paldies! Paldies, Raimond. Es tev vēl varu pievienot arī skatītāju, klausītāju pateicības arī no liepainiekiem par jūsu darīto darbu. Hokeju tu izstāstīji? Izstāstīšu. Tagad, tas bija tur pie tās mentorēšanas. Mums radās situācija, kad vajadzēja sākt sniegt palīdzību puisim Liepājā hokejā. Dēļ tā, ka ģimenē ir situācija mainījusies, viņam vienkārši aizgājuši viņa saulē vairāk radinieki, kas varēja uzturēt viņam šo hokeju spēlēšanu. Un mēs sākām meklēt, zinot, ka tas ir dārgi, mēs pareiķinājām, varētu būt kā 3000 eiro sezonā, kas mums kā fondam ir liela nauda. Sākām meklēt, vai ir kāds privāts labdars, kas varētu vienkārši uzņemties šo vecāka lomu, mentoru lomu. Un 2 dienu laikā atradām tiešām cilvēku, hokeja entuziastu ar labu rocību, kurš pateica, jā, no citas pilsētas, vispār nepazīstot jaunieti, es to darīšu. Un līdz ar to, lūk, ir piemērs, ka viens cilvēks ar savu iniciatīvu var citam cilvēkam būtiski mainīt dzīvi. Bet vai jūs tomēr tā sistēmiski kaut kā rēķināt, lai jūsu palīdzība būtu ar lielāku ietekmi no sērijas? Hokeja komandu diez vai jūs tuvākajā nākotnē varēsiet uzturēt, varbūt tās izmaksas, kā kurā sporta veidā, vai kā tas notiek, kā jūs atrodat šos cilvēkus, bērnus? Es saku, mēs neatrodam, mums viņus liek priekšā vai nu sociālajie dienesti, kā tas ir bijis lielākajā daļā gadījumā, vai kā Liepājas gadījumā pašas sporta skolas, viņiem tādas ir 2, gan kompleksā sporta skola, gan sportspēju skola, vienkārši paši savā lokā ar treneriem izrunā, zina tās situācijas, tad nāk pie mums, ir šāds gadījums, vai jūs varat palīdzēt. No tiem dārgiem sporta veidiem mēs visu laiku centāmies izvairīties, bet te bija tāds bišķi bezizējas jautājums, un otrs puses arī likās, ka hokejs ir liels sports Latvijā, naudīgi cilvēku sports, un ka varētu būt iespējams atrast šādu cilvēku, kas ir gatavs pārņemt šīs finansiālās saistības no ģimenes
Un atradām, jā, 2 dienās. Tas ir atkal stāsts par hokeja fenomenu īsumā Latvijā. Par ko var griezt zomus un domāt. Bet tā runa ir, ka mēs nevaram zināt tik labi, kā zina sociālie dienesti, kas ikdienā strādā ar šīm ģimenēm. Mēs nevaram zināt tik labi, kā zina sporta skolu vadība. Mēs palielam ejam viņu pavadā. Viņi nāk un saka, mēs sakām, ka šo vajag. Mēs sakām, ok, jūs esat speciālisti šajā jomā, mēs uz jums paļaujamies. Un tas atbirums no tiem, kurus mēs esam ievilkuši sportā un kurus sportu pametuši, ir super minimāls. Un šur tur viņi pat ir veidojas tādi slikti iemesli, kad vienkārši bāriņties izņem bērnu no ģimenes un uz citu vietu Latvijā. Un tad mums nākās, tad tam bērnam arī nākās pārtraukt sportu. Jā. Man noteikti, Raimond, tev bišķi jāstāv un jāsarakst, jo tādu labu vārdu, es domāju, tev ir jāsaka liels paldies par jūsu darbu, kaut būtu vairāk tādu cilvēku rakstu. Paldies, jūs esat liels atbalsts šiem bērniem, cerams, ka viņi to novērtē. Īstenībā jāpat atgrieznisko saiti, kā ir ar tiem ķipariem, kur tiek vietām vai... Mēs viņus lielāko daļu, tos, kas ir Siguldājis, vismaz zinu, kā viņi izskatās. Bet lielāko daļu es zinu tikai pēc vārdiem, personas kodiem katru mēnesi maksājot rēķins. Bet zinu, kā ir tāds labs teiciens, ka nav nepateicīgi bērni, ir tikai stulbi vecāki, kas gaida no bērniem pateicību. Un, to var pārnest, es domāju, arī uz sportu un uz treneriem, ka nav nepateicīgi audzēkņi, tikai stulbi treneri, kas gaida no audzēkņiem pateicību. Tā kā mēs pēc tāda principa mums nevajag šo. Aleksandrs, tā kā prasa padomu, gandrīz liekas, ka viņš varētu būt treneris judo. Visi vēlas saņemt, neviens nevēlas dot neko par velti. Trenerim ir grūti nodrošināt savus bērnus ar uniformām, viņš iekavās raksta kimono. Ko tu ieteiktu vecākiem, kā uz šo skatīties? Mums ir starp citu arī, kur mēs pērkam judo kimono, tā ir tāpat Liepāja un uzturam, man liekas, mums ir viens judists, mums tur bija tajā sporta veidu lokā. Es saku, mēs tādas individuāls īsti pie mums arī nav nākuši, jo es saku, tas viss notiek centralizēts caur sporta skolu un caur pašvaldību sociālo dienestu. Viņa gadījumā, ja viņš ir treneris, tad jāiet pie sporta skolas vadības un pie pašvaldības sociālā dienesta. Un tad varbūt, kad viņiem ir kaut kāds kopējais konsensus par to situāciju un tā jauniešu dzīves apstākļiem, tad var arī nākt pie mums un skatīsimies, kā mums būs ar rocību, cik liela sabiedrība gribēs, lai mēs esam pagaidām šajās 5 vietās, bet varētu būt, ka pārskatāmā nākotnē mēs arī kaut ko jaunu uzņemamies. Mēs katru gadu tomēr uzņemamies jaunas saistības. Ja mēs sākām ar tiem 3 puikām Siguldā basketbolā, vasaras beigās tie jau bija 8, un tas bija tāds mūsu pirmā gada 8 basketbolisti Siguldā, tad tagad vairāk kā 30 jau 5 vietās, un cerams, ka pakāpeniski mēs varam likt klāt un iet uz lielāku skaitu. Bet, mēs to nevaram audzēt mākslīgi un ļoti ātri, jo mēs, kā uzņemamies saistības par jaunieti, tā mēs rēķinamies, ka mēs viņu izvelkam līdz tiem 18 gadiem cauri. Līdz ar to tie, kas mums ir no fonda pirmās dienas, jau 4. gadu, mēs viņiem katru mēnesi viņos investējam tur, tā kā... Jā. Vai tu redzi šādus iedīgļus, tādus pozitīvos piemērus kā jūs, vēl kādas, komunas, draugu biedru kopas, kas atbalsta? Ir Līvānos līdzīgs fonds, viņi uzturam šad un tad kontakts, viņi vēlāk nodibinājās un reizēm kaut ko man paprasa, kādu padomu un tādā garā. Tā kā Līvānos tur bija situācija tāda, ka vecāki aktīvie, kas veda bērnus uz pulciņiem, pamanīja, ka vieni tie paši vecāki visos pulciņos tiekās gaitenī. Viņi sāk domāt, Līvānos tak ir vairāk ģimeņi, kāpēc vieni tie paši bērni apmeklē pulciņus. Viņi saprata, ka daļa nevar atļauties, un tad tie vecāki nodibināja biedrību, arī savu fondu, un Līvānos tā kā arī notiek, varbūt mazākā apjomā kā mēs, tur tikai laikam Līvāni, bet arī notiek līdzīgi principa darbs par jauniešu iesaistīšanu sportiskās aktivitātēs un to nofinansēšanu ar fonda līdzekļiem. Jā, tas ir labs domgājiens, jo es zinu, ka vecāku vidū pastāv šis pieņēmums, ka tie, kas sporto, tie iet arī mūzikas skolā, zīmēšanas skolā un mākslas skolā, un mēs tā, viņiem tīk ar to lepoties, kad ar to savu aktivitāti, bet tur varbūt ir tā blakne, ka tie, kur nav, tur vienkārši nevar tur nonākt. Te ir stāsts par burbuļiem. Man tur prezentācijā bija, ka mēs tomēr ievelkot jaunieti šajā citā sociālajā burbulī iedodam jaunietim arī mazliet citu apvārsni pašam, jo tas, ar ko mēs saskaramies, visbiežāk, ka tie jaunieši netic savai zvaigznei un netic, ka viņi var dzīvot citādāk, tāpēc, ka viņi ir piedzimuši. Viņi jau ir piedzimuši tādos apstākļos, kādos viņi ir piedzimuši, viņu kaimiņi visi dzīvo tādos apstākļos, viņu radinieki visbiežāk dzīvo jau vairākās paaudzēs tajos apstākļos, un mums ir bijis gadījums, kad meitenei prasa, cik tu dzīvē gribētu pelnīt, kādi ir tavs sapņa alga, un viņi atbild 300 eiro. Ja? Jo, tas ir tas mērogs. Ja līdz ar to ievalkot viņu citā vidē, viņam arī tas mērogs palielinās, un ja tu tiec uz foršām sacensībām ar savu komandu, tu jau tur citu mērogu izbaudi.
Paldies, Raimond, un zinu, kā es tev gribu brīdināt turies, jo mums kāda 800 cilvēku, kas sportā iesaistīti skatās šobrīd. Prasīs atbalstu, jā. Nu, runāsim, te ir arī, mēs varam palīdzēt arī ar pašvaldību parunāties, jo ir to, ko es esmu sapratis un ko mēs esam reizēm izdarījuši, ka ir kaut kādas lietas, ar kurām nāk pie mums, vai mēs nevaram nofinansēt, un es tā pastos, šī ir pašvaldības funkcija. Ja viņi paši treneri vai paši sporta skolas iet pie pašvaldības, tad viņas varbūt nelaiž pa durvīm vai ignorē. Reizēm, kad es aizēju vai piezvanu, tad jautājums mēdz sakārtoties 2 nedēļās. Tā kā varam arī kaut kā tā sadarboties. Kā vidutēji. Paldies!